200 metru brasā. Pirmo celiņu ieņem Pāvels Kudrecevs no Rēzeknes. Otro Matīs Kaktiņš no Jelgavas, pēc tam seko divi Rīdzenes sportisti. Attiecīgi trešajā celiņā Rihards Kahanovičs, bet ceturtajā Marko Priednieks. Piektajā Ričardo. Vajadzēja būt Ričardo Samuēlam Pererai no Portugāles, bet gan nestartē. Sesto ieņem Germans Goldsvarts. Septīto Karls Matijas Smilks no Igaunijas un astoto Arnums Kaliks. Vienlaicīgi arī no Igaunijas pēc pirmajiem nopelnētiem 50 metriem Marko Priednieks. 33,04 sekundes, viņš pagaidām līders aiz viņa. Rihards Kahanovičs un Karls Matijas Smilks. Projām Priednieks atrodas līdera pozīcijā. Jāsaka, viņam, kam pietuvojies, ir šķiet Rihards Kahanovičs no trešā celiņa. Tieši tā Kahanovičs ir tikai pusotra sekunde aiz Priednieka. Trešā pozīcija joprojām Karlam Matijasam Milkam no Igaunijas. Izskatās, ka arī šajā peldējumā būs diezgan pārliecinošs uzvarētājs. Bet labi izskatās, ka tas būs viens cits kā ceturtā celiņa. Īpašnieks Marko Priednieks no Rīdzenes. Nezinu, liels pārsvars Priedniekam. Pēdējie 50 metri. Viņam vēl pēdējie 50 metri. Joprojām otrā pozīcija Kahanovičam Rihardam. Un aiziet Kahanovič ir Karls Matijas Smilks. Pēdējie vēl 30 metri. Līderim. Atgādināšu, ka pēc šī peldējuma būs sabalvošana. Gan zēniem, gan meitenēm 100 metru brīvajā stilā. Iespējams arī neliela pauzīte, bet kur ilgi viņš taisa nedodas. Marko Priednieks bez liekām problēmām. Viņam šis peldējums un Priednieks ar 2,23,16 sekundēm. Notur uzvar šajā peldējumā. Šķiet, ka viņš neapierināts ar savu sniegumu. Aiz viņa ir ar 2,25 sekundēm Matīs Kaktiņš, bet aiz Kaktiņa ar 2 minūtēm 32,55 sekundēm Germans Goldšvarts.